Labs vakars otrdienā, klāt jaunākais Vidzemē runā raidījums. Šovakar stāstīšu par lielās telkas ieskaņām Ainažu pusē. Būs arī kāds sportisks un iedvesmojošs stāsts. Un raidījuma izskaņā man studijā pievienosies filmas Bille režisori Ināra Kolmana un aktrise Elīna Vāne. Bet nu par visu pēc kārtas. Aizdiet jau nedaudz vairāk kā nedēļu kopš Valmieras florbolisti mājās pārveda sudraba kaluma kausu, kļūstot par Latvijas florbola virslīgas vicečempioniem, kad emocijas norimušas Valmieras pašvaldība pateicās sportistiem par augstsvērtīgiem sasniegumiem, nākamgad vēlot izcīnīt čempionu titulu. Nosvinīgās sportistu pieņemšanas Valmieras domē turpina Oskars Brasliņš. Visa Valmieras florbola komanda ieradusies uz svinīgo pieņemšanu domes telpās, kur pilsētas vadītājs Jānis Baigs un kluba vadība pateicās par augstajiem sasniegumiem. Divus gadus ir kā veiksme. Bišķi aizgriezās taisa pēdējās minūtēs, var teikt, es ceru, ka jau nākamā gadā tā veiksme atnāks arī beidzot līdz mums. Zinām, cik mēs bijām tuvu, cik mēs daudz esam darbu ieguldījuši un Ja mēs tāpat turpināsim strādāt, es domāju, tas mērķis, ko mēs ejam, kad agrāk vai vēlāk tiks sasniegts. Šajā sezonā valmierieši uzrādījuši līdz šim ievērojamākos rezultātus kluba vēsturē. Vispirms izcīnīta vieta finālā un pēc tam grūtās spēlēs iegūts vicečempionu tituls. Kā atklāja paši sportisti, lai arī daudz darba ieguldīts gan komandu, gan individuālajos treniņos, aizcīnoties līdz svarīgākajai zelta spēlē, pēc izšķirošā mača tomēr bijusi vilšanās sajūta. Gods kalpot sportiskākajai Latvijas pilsētai. Mēs bijām tik tuvu, lai mēs kļūtu par čempioniem, bet pēc tam emocijām norimstot sapratām to, ka tas darbs, ko mēs šogad ielikām un uz ko mēs ejam gadu no gada, un tas progress mūsu komandā, ir tā otrā vieta ir ļoti labs sasniegums. Un bijām, acīm redzot, pelnījuši to, ko mēs esam tagad izcīnījuši. Lepnums ir par to, kas ir padarīts, bet tomēr tas, ko mums ir dīr, kad ir tas sudrabs un tik sāpīgi izlaists pašās beigās. Tā kā, jā, divējādi sajūtas. Ja mēdz teikt, ka sportā visgrūtāk samierināties ar izcīnītu otro un ceturto vietu, tad jāteic, ka valmierieši atradušies abā šajās pozīcijās. Florbolisti atklāja, ka iespējams niknums par pērn zaudēto goda piedestālu ļāva šogad pietuvoties savam galvenajam mērķim. Šeit komandā jau čai spēlē vairākus gadus kopā, un tā ķīmija sāk parādīties pēdējos četrus gadus, kad puiši viens otru jūt laukumā, labi saprotas, runā, tā kā teiksim, vienā valodā, un tad tas arī rodās, arī spēles zīmējumā spējam izpildīt maksimāli lietas un radam rezultātu. Pa kalniem, pa lejām, kad uzvar, tad jau visi priecīgi, kad zaudē, tad visi saņems tā kā mazliet, bet nu, cenšamies visu laiku turēt tādā spriedzītē, lai visu laiku esam gatavi. Vienu mērķi mēs to trenēsimies un darīsim tikai uz augšu. Savādāk tam īsti es neredzu nekādu jēgu. Vai ir kaut kāds gaidāms izmaiņas sastāvā vai par to vēl par agru jautāt? Tas ir vēl bišķi pārāk. Noteikti, ka tuvākās nedēļu laikā sāks jau aprunāties ar spēlētājiem, kurš turpinās, kurš domā kaut kādu citus plānus dzīvē. Tā kā tuvāko es domāju, divu, trīs nedēļu laikā jābūt kaut kādai lielākai, mazākai skaidrībai par nākošā gada sastāvu. Atskatoties uz aizvadīto sezonu, Latvijas florbola virslīgas čempionāta regulāro sezonu Valmieras florbolisti ar 12 uzvarām no 22 spēlēm noslēdza 5. Vietā. Savukārt izslēgšanas spēļu fināla mačā piekāpās aizvadītā sezonas čempioniem Betsafe Ulbroka, izcīnot vicečempionu titulu. Tā ir 3-4. Labierā! Cīņā! Lielā ikpavasara talka Latvijā norisināsies sestdien, taču dažādi sakopšanas darbi daudzviet notiek arī līdz tam. Tā Ainažu pagasta pārvaldes darbinieki izmantoja nedēļas nogales darba dienu, lai sakoptu turisti iecienītu atpūtas vietu pie salacas sarkanajām klintīm. Savukārt lielo talku Salacgrīvas novadā lielākoties veltīs dažādiem labiekārtošanas darbiem. Salacas sarkanās klintis ar savu glaznainu ainavu ir turistu un atpūtnieku ļoti iecienīta vieta. Šeit upes krastā iekārtots arī laukums ar galdiem ugunskura vietām. Vasarās te neret atpūšas laivotāji tiek rīkot nelieli pasākumi. Šo atpūtas vietu apsaimnieko pašvaldību, tāpēc arī reizi gadā tiek veikti pamatīgāki sakopšanas darbi. Zāģējam sakritušos kokus, kas bija sagāzušies pa ziemu, tad grābām lapas,
Pārsvarā lapas, tas bija lielākais darbs, un arī zēni, protams, zāģēja un sanisturtai nojumītēja, lai ir arī atpūtniekiem pēc tam, kur uguns, kur sildīt zupu vai kaut ko taisīt ēst malkciņu. Sezonas laikā, lai uzturētu atpūtas vietu kārtībā, darbinieki to apseko reizi nedēļā. Talcinieks priež, ka lielajā telkā tāpat būs daudz cita kā darāma, tāpēc teritorija pie sarkanajām klintīm sakopuši pārceltajā darba dienā. Izdomājām, ka mēs visi varam nākt un darboties. Nekā iekšā strādāt, nu, mēs izdarīsim arī iekš darbus, kas mums ir papīra darbi un visi, protams, bet nu, šie te darbi, jā, siltāks ir laiks, paliek silts un tad nolēmām šodien. Savukārt visā novadā lielās talkas ietveros viens no galvenajiem darbiem būs piekrastes zonas sakopšana. Pēdējos gadus Saldsgrīvā praktizējam to, kad vairs uzsvaru neliekam uz atkritumu vākšanu, bet nu pat jau mēs to atkritumu par laimi ir nedaudz mazāk. Viņi mazinās ar katru gadu, arī lielās talkas maisi ir aizvien mazāk, tiek izdoti kopā uz visu Latviju. Mēs lielāku uzsvaru liekam uz apkārtnes labiekārtošanu. Tiek stādīti kociņi, puķītes, sagrābtas lapas, tur, kur nav vēl tas izdarīts. Labiekārtošanas darbi sestdien notiks vairākās novada vietās. Tujā mums ir paredzēti zinības centra apkārtnes labiekārtošana. Tur ir vēl palikuši daži veci būgruži, kaut kādi ķieģeļi. Kaut kur krūmi vēl nav līdz galam izgriezti un sakopti. Tātad tajā vietā tiks ierīkots parciņš, atpūta pašiem un viesiem. Līdzīgi darbi arī ir koordinē paredzēti un pārējās pagast vietās droši vien, kad līdzīgi. Un tā visi ir aicināti, jā, ar saviem darbarīgiem droši vien? Protams, atgādināšu tikai to, kad ir jāsagatavojās, ir jāuzvēl kāds apģērbs, varbūt tāds, kuru nav bailes sasmērēt. Vēlams paņemt līdzi cimdus, ērtus apavus un galvenais ar prieku nākt un strādāt. Pašvaldībās jau saņēma tīpašie lielās talkas maisi, šogad tie ir sarkanbrūnā krāsā. Un kā stāsta Saldsgrīvas novadā, par talkotāju trūkumu parasti sūdzēties nevar. Jādomā, ka tā tas būs arī šoreiz. Šo sezonu sudrabs, bet nākošu sezonu ejam uz zeltu. Ar šādu moto sezonu noslēgusi florbola komanda Kalsnava. Līdz ar perspektīvo vīru komandu sevi pierāda arī jaunā paudze. Nu pat aizdītajā U14. Pusfināla spēlē pārliecinošu uzvaru gūstot pār sīviem Valmieras puses konkurentiem. Par spēli un florbola izaugsmu Madonas pusē vairāk turpinājumā. Sīvā cīņā, taču ar pārliecinošu uzvaru pār Valmieras komandu aizvadīta Kalsnava Madona U14 zēnu komandas pirmā Latvijas florbola čempionāta pusfināla spēle. Spēle bija diezgan smaga, jo spēlējām pret to komandu, kur izgāja no regulārā čempionāta kā pirmā vieta. Un bija diezgan grūti, jo pretinieki ļoti daudz izspēlēja. Bet izmantojām savas iespējas un beigās uzvarējām. Ar 3 vārtiem un 2 piespēlēm gūstot 5 punktus, arī šoreiz Kristaram Orlovam labākā spēlētāja gods. Jāpiebilst, ka viņš ir rezultatīvākais spēlētājs Latvijā savā grupā, un viņa mērķis spēlēt virslīgā vai Latvijas izlasē ir visnotaļ reāls. Taču, kā uzsver pats Kristers, florbols ir komandas spēle, kur katram no spēlētājiem savs uzdevums un savi laukumi. Nu, mēs komandā visi esam ļoti spēcīgi un fiziski, un katrs māk izmantot savas iespējas. Un treneris? Un treneris arī ļoti labs, jo. Neapšaubāmi liela un svarīga loma, lai uzvarētu, ir arī komandas vārtsargam, un viņa prasmē ātri reaģēt, atvērot pretinieku, kas šajā spēlē bija jau īpaši jaušams. Kāda bija spēle, un man bija sajūta, ka visa cīņa pie jūsu vārtiem bija visu laiku. Tā var teikt, jā, bet pretinieki var arī tā sīvi. Bet jā, lielākā daļa pie mūsu vārtiem kā notika. Kas ir tas, kas piesaista tevi pie florbola? Kas ir tas interesantākais, azartiskākais? Tas sporta spriedze tā, jo viss sacensības, viss tas, jāmēna uzvarēt, palikt pirmajiem un jācenšas tā. Bet šī spēle grūta, viegla tavā skatījumā? Bija grūta, bet ir bijušas arī grūtākas. Kausa Ričards florbols jau kļuvis par viņa dzīves neatņemamu sastāvdaļu un noteikti ierindojams kā Kalsnavas puses populārākais sporta veids, kas saist ar savu azartu un komandas garu. Kalsnavā pārstrādes florbols ir populārākais. Ir arī spēlētas hokeju un basketbolu, bet tas ir kā skolas sacensības, nekas vairāk. Tā. Florbols arī labāk patīk tā. Komanda forša, komandas bija arī labi.
treneris ļoti labi trenē. Florbola aizsākumi Kalsnavā meklējami pirms vairāk kā 10 gadiem, un šobrīd tas ierindojies starp Madonas novada populārākajiem sporta veidiem. 11. Gadu florbols Kalsnavā. Jā, tieši 11. No sākuma varbūt neviens pat neticēja tam, kas tā varētu būt, bet nu, beigās tas viss redzē, kā ir. No tik maza pagasta mēs pat, man liekas, varam arī palielīties, kad visvairāk spēlētāji mums dotajā mirklī notika maza pagasta vispār starp visām Latvijas čempionāta komandām. Florbols Madonā pēdējos 10 gadus novadā kopumā ir audzis un izveidota sistēma, kā mēs strādājam florbola attīstībai. Un es gribu teikt, ka ir tādi pirmie sistēmas rezultāti, pirmkārt jaunatnes līgās, kur ir pietiekami labi rezultāti un visa novada bērnu un jauniešu kopā sabraucot, veidojot komandas, pamazām iet uz priekšu. Un arī pieaugušo sistēmā soli pa soli mēs esam, es domāju, pareizajā virzienā. To apliecina nu pat iegūtā otrā vieta un izcīnītās sudraba medaļas Latvijas florbola čempionāta otrajā līgā 20 komandu konkurencē. Sezonas sākumā pirms mums deva formas jaunās. Mums teica, nu, veči tā kā vajadzētu pacīnīties par kaut kādām medaļām, jo nu, visi iepriekšējie gadi, ko esam spēlējuši, nu, ir bijuši ļoti švaki, lai neteiktu vairāk, ja, un varbūt čaļi baigi arī psiholoģiski nenoticēja tam visam, ka mēs tomēr varam, bet sezonas sākumā bišķi paveicās šādas tādas uzvaras, un tad jau sapratām, ka mēs tomēr varam cīnīties. Nu, neticējām jau mēs neviens, ka tas mums izdosies vispār tik augstu tikt. Jaunatne mums ir izaugusi ļoti spēcīga, kas īstenībā laikam šogad arī mūs pavilka tur, kur mēs dotajā momentā atradāmies. Šis ir augstākais komandas panākums otrās līgas čempionātos, šoreiz cīņā par zeltu zaudējot Mājiniekiem Mēmele Code komandai. Pietrūka droši vien psiholoģiskais un varbūt arī kaut kur nospēlēja tas, ka bija viņiem Mājinieku faktors, ja, viņiem bija viņu zāle. Domāju, neitrālā laukumā un jau līdz kaut kādām divām uzvarām tas būtu bijis pavisam savādāk, jo nu, kurš gan negribēja to pirmo vietu no tajiem 50 spēlētājiem, kas tur bija uz laukuma, visi gribēja, varbūt viņi gribēja vairāk nekā mēs, bet psiholoģiski varbūt bišķi pietrūka, bet es domāju, ka nākošgad parādīsim kaut ko labāku. Kā zināms, Madonas novads ir viens no sportiskākajiem novadiem valstī, kas pierādījis sevi gan ar pasaules mēroga sporta pasākumu organizēšanu, gan panākumiem dažādos sporta veidos. Madonas novads ir sportisks novads un dažādās jomās tradīcijas, un tas, kas mani uztrauc, ir, kā to visu resursu pareizi sadalīt, lai pietiek visiem, un lai tie rezultāti jau raugt dažādās jomās, jo to bērnu skaits ir ierobežots un materiāli tehniskais tāpat. Bet es domāju, ka mums izdodas, un visi pamatē ir entuziastiski cilvēki, kuri uzņemās un katrs savā jomā iet uz priekšu, pavalk savu līdzi pārējos. Liels paldies mums jāsaka mūsu pašvaldībai Kalsnos, Madonas domai, jo naudas iet lielas. Un paldies viņiem, kad viņi ticēja. Un vēl pirmkārt paldies arī Vitautam Bartušauskim, kurš Kalsnavā noticēja mums, iesāka to lietu, deva visiem sākumam pašam pamatam naudu. Un protams, nenormāls paldies mūsu atbalstītājiem, kas mums Kalsnavā, ja ņem otrās līgas spēles kopumā, varētu būt arī, ka vienmēr bija pats kuplākais skaits. Starp viņiem, protams, ģimene un draugi, bet jaunāko komandu spēlētājiem karstākie līdzjutēji vecāki. Man ir divi florbolisti, kas spēlē trijās grupās, tā, kad ir ko mums rēķināt un just līdzi. Jā. Ko florbols ir devis puišiem tāds mammas vērtējums? Sportiskumu, pašapziņu. Ir kur tiekties arī uz rezultātiem. Un kā puišiem pašiem, kā spēle? Nu, ļoti forši tāda saspringta, interesanta bija. Labi, ka uzvarējām, jāskatās, ka nākamajā spēlē būs. Otrā U14 zēnu komandas pusfināla spēle gaidāma jau trešdien Valmierā. Lai puiši cīnītos par zelta medaļām, ir jāuzver abu spēļu kopsumā. Pagājušās nedēļas izskaņā skatītāju vērtējumam tika nodota jaunākā filma seriāla Latvijas filmas Latvijas simtgadei spēle filma Bille, kas tapusi pēc Vīzmas Belševicas tāda paša nosaukuma darba motīviem. Un ar mani šobrīd kopā ir filmas režisori Ināra Kolmane un aktrise Elīna Vāne, kas filmā atveido Billes māti. Labvakar! Labvakar! Saka, man noteikti jājautā, kādas sajūtas pēc pirmsrādes milzīgas projekts ir noslēdzies, vai viss izdevies kā iecerēts?
Nu, sajūtas ir brīnišķīgas. Vienkārši negribējās iet ārā no mājas, jo man ir puķu istaba pilna ar puķiem un galva ir pilna ar kolēģu vērtējumu, kurš ir tiešām ļoti labs un ļoti dziļš, kurš nav tāds pirmizrādes, ir jau labi. Ja? Tā kā es esmu tiešām ļoti gandarīta par sevi un galvenokārt par saviem aktieriem un visu filmu kopumā. Kā tev, Elīna? Nu, es arī esmu ļoti gandarīta. Un es esmu priecīga, ka Inārai šis darbs bija tāds ilgi lolots bērns. Un vienmēr ir patīkami, ka tas arī izdodās. Tas lolotais sapnis ir piepildīts. Un es teikšu, ka es esmu ļoti, ļoti, ļoti pateicīga Inārai par iespēju būt šī sapņa sastāvdaļai. Un arī, ka man pašai ir šis gandarījums, kurš mūsu profesijā, radošajās profesijās ļoti reti, vairākos gados reizi ir tā pa īstam tas gandarījums, un man šis gandarījums ir. Jā, baigais prieks. Jā. Jā, jo tomēr arī Bīles mātes loma ir noteikti liels izaicinājums. Bija teikusi, ka ir diezgan cilvēcīgi grūti strādāt. It kā jā, bet tāpat laikā man jāsaka tas pats, ko es visur citur esmu teikusi. Ināra ir tik brīnišķīga režisora, ka es, nu, viņai ir viegli pakļauties un paļauties Ināras viedoklim, un viņa mūs vadīja līdz ar to. Tas nebija tā, nu, caur asinīm, teiksim. Tas bija kā labs darba process. Ināra, saproti, ka šo filmu gribējāt uzņemt jau sen, kopš 90. Gadu vidus, kad grāmata par Billi bija pirmo reizi izdot. Nu, tāda tā sajūta bija, ka es viņu vizuāli, neteiksim, redzu, bet jūtu. Un, laikam, tas bija tas labākais, jo, ja es teiktu, ka es redzu, tas, protams, būtu briesmīgi, ja es tagad, nu, 2018. Gadā būtu uztaisījis filmu, ko es iecerēju 1997. Teiksim, ja. Nē, protams, tas viss ir pārtaps pilnīgi citā redzējumā, bet tā sajūta un tā atmosfēra, ko es gribēju ielikt filmā, ja, viņa ir izdevusies ļoti tuvu tai pirmajai sajustē. Un es esmu tiešām gandarīta, ka arī aktieri sajūta to visu. Un tas nebija viegli. Tas viss kopumā īstenībā tas bija liels izaicinājums. Ja? Bet arī es darīju visu, lai man un komandai nebūtu paralēli radošajam un arī fiziski un organizatoriski smagajam darbam. Tā smagā pienākuma sajūta, ka tā taču ir Vizma Belševica, ka tas ir kultūras kanons, tā ir Bīle. Nē, mēs taisījām savu Bīli. Un, protams, ar cieņu un pietātu pret Vizma Belševicu, bet bez šīs te smagās pienākuma nastas, kuru mums mēģināja uzvelt, bet mēs neņēmām pretī. Kas jūs piesaistīja šajā darbā tieši? To jau tā vienā vārdā nevar teikt. Es jau teicu, atmosfēra, šī atmosfēra, kas sasaucās gan ar manu bērnību, gan arī ar manas vecmāmiņas stāstiem par viņas jaunību, jo viņa ir vecāka par Belševicu. Un es to sajūtu tik spilgti. Un arī mātes un meitas attiecības, ko es biju redzējusi gan savā bērnībā, arī man varbūt viss negāja tik gludi un savu draugu ģimenēs. Ja? Un tas, ka man likās, ka šis stāsts ir, ka šis stāsts nenoveco, ka arī mūsdienās ir tik daudz brīnišķīgu, talantīgu bērnu, kurus vecāki varbūt nesaskata, viņu mīl to bērnu tā, kā viņu uzskata par vajadzīgu, viņu ved uz tiem pulciņiem, kur viņu uzskata par vajadzīgu, bet neviens neiedziļinās, kādu milzīgu pasauli mums katram ir mājās. Laikam jau tieši šī nesamākslotā bērna pasaules atainošana ir tas, kas Bīli atšķir no citu rakstnieku bērnības atmiņu stāstiem, kas tomēr ir pozitīvākās krāsās, jo arī pati Vizma Belševica ir teikusi, ka viņu kaitina citu rakstnieku bērnības atmiņu idiliskums, un viņas prāt tas radies tāpēc, ka cilvēkam nesot atmiņas. Nu. Man ir jāpiekrīt Vizmai Belševicai, un to es nesaku no sevis, bet to es saku tagad ar savu pieaugušu cilvēku skatu punktu, kurai arī ir jau pieauguši divi bērni. Īstenībā tas ir milzīgs mīts par laimīgo bērnību. Tas ir ļoti sarežģīts process. Tu esi personība, kurai ir jāsāk viss no nulles. Tev ir jāapzinās sevi. Tev ir jāpakļaujās kaut kādai nenormālai pieaugušo pasaulē viņu ritmam, lai gan tu dzīvo savu dzīvi. Tev ir savi sapņi, tev ir sava emocionālā pasaule, kur varbūt ir daudz, īstenībā daudz bagātāk un daudz patiesāk nekā pieaugušo.
Vai arī, Elīna, tev šī filma raisīja kaut kādas bērnības atmiņas? Man tas notika seansa laikā, piekdien, kad es biju uz filmu un pirmo reizi redzēju šo mūsu rezultātu. Es pēkšņi sapratu, ak Dievs, cik ļoti man atmiņā nāca arī manas sajūtas caur bildes jūtām, ka es šobrīd kā pieaudzis cilvēks tiešām tik daudz, ko esmu aizmirsusi, cik ļoti sāpīgi un īpaši tik uztverti kaut kādi no vecāku puses varbūt vienkārši pamesti vārdi, un ko mūsos bērnos tas izraisīja. Man tas bija tāda jauka pakavēšanās arī savā bērnībā. Nu, jā, tāpēc jau arī mēs sakām, ka Bille nav bērnu filma, Bille ir filma ģimenei, protams, kopā ar bērniem vai katram atsevišķi visiem, kas ir bijuši bērni, arī dzen. Tā noteikti liek padomāt gan bērniem, gan pieaugušajiem. Jā, un tāpat laikā filmā ir arī daudz humoru un krāšņu dabas ainavu, jā. Tā ir. Jā, es vienkārši pirms tam stāstīju vienu daļu no filmas. Par Aha. Rodrigo, kas ir man viena no mīļākajām. Šķiet arī veiksmes stāsts ir tas, ka jums izdevies filmēt teju autentiskos apstākļos Vārnu ielā, kur bērnībā dzīvoja pati Vīzma Belševica. Tā bija, jā, tā ir tieši tā pati māja, tas pats putekļainais pagalms, kur skraidīja mazā Vīzma, tur skraidīja arī mūsu Bille, tur arī dzīvoja šuva un drāķelēja mūsu mamma. Tā kā, es domāju, tas deva arī tādu stabilu un labu patiesumu sajūtu, vai ne, Elīna? Jā. Kāds jums ir spilgtākās atmiņas no filmēšanas procesa? Man grūti teikt, man visas ir spilgtas. Man šo jautājumu bieži ir uzdevuši jau, un es visu laiku arī tieši tāpat, kā Ināra saka, man viss kopums ir spilgts, jo tas ir īpašs notikums manā dzīvē. Un es domāju, ka arī Ināras dzīvē visi, kas mēs tur piedalījāmies. Bet man tāds sīkums, ja es tajā nepāršaušu pār strīpu. Es atmiņā, man ir tā, ka visi strādāja kā zobratiņi. Viss notiek un pēkšņi ir kaut kāds, nekas nenotiek. Un mēs nākam ārā no tā dzīvokļa, tā vai kaut kur pļavā skatāmies, kas režisori un ārā operatori. Pagājuši tālu pļavā un var redzēt, ka viņi tā kārtīgi runā. Un tad mēs sapratām, tā tagad ir kafijas pauze, mēs pagaidīsim. Un tad viņi atgriezās no tās pļavas kā tādu saulriet milnieki. Jā, vienojušies pēc, nu tie ir tādi. Tā bija, jā. Mēs daudz strīdējāmies, daudz smējāmies. Nu, jā, tā kā tas process bija. Ļoti enerģisks. Šķiet interesanti, ka šī filma ir latviešu, lietuviešu un čehu kopdarbs. Jā. Kas citautiešus piesaistīja šim darbam? Tas man pašai, nu neteiksim, ka bija brīnums, bet liels prieks, jo tiešām likās, ka mums tomēr tas nu, produkts, kā producents saka, ir pietiekam nacionāls, bet tad, kad mēs pārtulkojām projektu, pārtulkojām scenāriju, mums bija jau pirmās provas, es jau biju pārliecināta, kas būs mūsu aktieri, ja? Un tad tas bija tik negaidīti un forši, kad projekts ļoti iepatikās Čehu kinocentrā, mēs izturējām Čehijā milzīgu konkursu un saņēmām praktiski visu prasīto finansējumu, līdz ar to filma tika montēta Prāgā, visi specefekti tika veikti Prāgā, krāsu korekcijas, visas gala montāža un savukārt tieši tāpat arī Lietuvā, jo Lietuvā viņi bija ļoti priecīgi izlasot scenāriju, jo izrādās viņu 100 gadus filmu konkursā nebija iesniegts neviens scenārijs, kas būtu 30. Gadi un vēl pie tam bērnu acīm. Ja? Un Čehiem arī tieši galvenā līnija, mātes un meitas attiecība līnija, un arī vēsturiskais fons viņiem likās ļoti, ļoti pazīstams. Un man pašai bija ļoti viegli montējot, es uz viņiem varēju pārbaudīt, vai ir skaidrs, piemēram, baltvāciešu aizbraukšana, kad aizbrauc draudzenīti, ja, Bille prom. Un viņi teica, nē, neko nevajag skaidrot, jau tā ir skaidrs, ka viņi zaudē draudzeni, un tie, kas ir pieauguši un zin vēsturi, tiem būs vēl dziļāka skaidrība, jo viņiem ir bijis līdzīgs process pirms otrā pasaules kara. Tā kā
Tā kā, cik es zinu, arī Amerikā jau filmu gaida, nu, redzēsim. Nu, ko jāsaka, paldies par sarunu. Tiekamies kinoteātros. Tad jums skatītāji tiksimies jau rītvakar. Paldies! Akustiskās mūzikas festivāls Sudraba Kaija jau gaisā. Festivāls, kurš pulcē dažādu mūzikas žanru kolektīvus, kuri var, prot un vēlas muzicēt akustiski. Festivāli ietros 9 lieliski akustiskās mūzikas koncerti un konkurs. 29. aprīlī Liepupē laureātu koncerts, kurā piedalīsies tarkšu mandolīnisti Loreta Medne, Kanzone un klavieru duets pusotras pianists. 4. maijā Madaras Grēgeres koncerts. Savukārt 5. maijā viesnīcā Meke uzstāsies Ante Eņģele un Mikus Frišvelds. Uz tikšanos festivālā Sudraba Kaija. Visi aicināti uz mešdienām kārķos 3. un 4. maijā. 3. maijā izglītojošs seminārs un ekskursija no zemes līdz debesīm un grupas virš un medus koncerts Vecskārtu mužas ledus pagrabā. 4. maijā dosimies uz vairāk nekā 10 darbu objektiem. Darbosimies dažādās darbnīcās, baudīsim kopīgi mielas un dažādas kultūras un sporta aktivitātes. Ik viens aicināts piedalīties izstādē no otras līdz slotai un 7. starptautiskajās spoka autosacensībās. Galvenā balva – ceļojums uz Briseli. Pasākumu vadīs TV sporta žurnālists Armands Stripāns. Vakarā – balva ar grupu Ballīšu orķestrs. Būsiet paties gaidīti 3. un 4. maijā kārķos. Tuvojas garšīgākais pavasara piedzīvojums. Lielais Valkas labdarības robežstirgus 5. un 6. maijā uz Latvijas un Igaunijas robežas. Vērienīgi tirgošanās un iepirkšanās divu dienu garumā robežu tirgū piedalīsies aptuveni 500 tirgotāji ne tikai no Latvijas un Igaunijas, bet arī no tālākām valstīm. Pasākuma laikā arī 5. starptautiskais gaisa un dažu festivāls, barbekju konkurss grills bez robežām 2018, 3x3 streetballs, labdarības loterija, atrakcijas bērniem, plaša kultūras programma un zaļuma balle. Uz tikšanos 5. un 6. maijā uz Latvijas un Igaunijas robežas. 29. aprīlī 2010. Smiltenē sporta kompleksā Teperis Autocross. Polkreisa vasaras kausa 2018. gada pirmais posms Latvijas Autosporta federācijas kros komisijas kausa 2018. gada sestais posms. Kocēnu novada doma aicina darbā Ziemeļvidzemes internātu pamatskolas direktoru. Plašāka informācija par prasībām Kocēnu novada mājaslapā www.kocēnovads.lv sadaļā darba piedāvājumi. Pieteikuma dokumenti līdz 27. aprīļa 2016. iesniedzami Kocēnu novada domas dokumentu pārvaldības un informācijas nodaļā. Tālrunis papildu informācijai 26141003. Balmieras dzīvnieku patversmē nonācis melns suņu puika, kurš pavisam nesen zaudējis savu saimnieku. No astājums ir gatavs doties uz jaunām mājām pie uzticamiem un mīlošiem saimniekiem. Vairāk informācijas zvanot pa tālruni 6432093 vai 2923-0307. Naktī apmācēs un visā Vidzemes teritorijā gaidāmas lietus. Arī dienā debesis klās mākoņu un atsevišķos rajonos ik pa laikam līs. Pūtīs dienvidu dienvidrietumu vēju ar ātrumu 4 līdz 6 metru sekundē, brāzmās tas sasniegs 12 metru sekundē. Naktī gaisa temperatūra no +6 līdz +8 grādiem, savukārt dienā gaiss iesils līdz +9 grādiem.